Labdien! Tagad gan visi mani dzird. Man ir prieks jūs visu šeit redzēt. Un es jūs sveicu mūsu Ziemassvētku pasākumā. Jāsaka tā, ka mēs laikam izvēlējāmies šodien, kā ziemas saulgriežs, un arī izskatās, ka ziema aiz loga, vismaz man aiz loga, ir visā savā krāšņumā un košumā. Bet šodien ir arī darbdiena, tāpēc mūsu pulciņš nav tik kupls, un man ir jautājums, vai jums būs iebildumi, ja cilvēkiem, kuri gribēja piedalīties un nevarēja piedalīties, ja mēs viņiem nosūtīsim ierakstu video. Mēs to nepublicosim, bet tikai mūsu cilvēkiem, kuri gribēja piedalīties, bet nevarēja. Vai kāds ir pret to? Tā kā es redzu tikai dažas galvas grozīšanas, tad es pieņemu, ka neviens nav pret to. Un es vēlreiz visu sveicu šajā skaistajā dienā. Un šo te mūsu dzīvības koka Ziemassvētku galvenā ideja ir radīt pozitīvas emocijas. Un šajā laikā mēs mēģināsim parādīt, ko mēs esam darījuši, ko mēs vēl darīsim, par ko mēs sapņojam un ko mēs gribam sasniegt. Un Ziemassvētki jau vispār ir tāds pārdomu laiks, kad mēs visi tā kā domājam, tā kā cenšamies būt labāk, varbūt kā esam patiesībā, bet varbūt centieni būt labākiem arī padara mūs labākus, vai ne? Tā tas varētu būt. Un mūsu Ziemassvētki šogad sākās ar ļoti jauku akciju. Šī akcija mums ir kā dāvinājums, kā mīlestības vēstījums, kur jaunā operas dziedātāja Tīna Gelnere, es skatos, viņa jau smaida, Tīna var slēgt iekšā mikrofonu, jo tūlīt būs jārunā. Tīna Gelnere nāca klajā ar domu, ka vajadzētu uz Ziemassvētkiem tādu skaistu programmu, katrai adventai savu dziesmu, ar domu tādu, ka aicināt cilvēku atcerēties par labo un arī ziedot dzīvības kokam ar domu tādu, ka mēs varam sasniegt varbūt vēl vairāk nekā šobrīd esam to izdarījuši. Un tāpēc es varbūt varu palūkt Tīnu pastāstīt par šo ideju, kā jūs nonācāt pie tās idejas un ko jums pašai tā ir devusi. Sveiciens, prieks visus redzēt šodien. Mēs esam tieši abas kopā šoreiz ar manu mammiņu, kas arī tā kā aizsāka varbūt šo ideju. Un mēs bijām kopā spēkavot nometnē. Es arī redzu māju, sveika, kas mums arī vadīja nodarbības. Un man liekas, ka jā, ka Ziemassvētku laiks arī man ir tāds pārdomu laiks un man liekas, ka patiesībā es atceros, ka es tā kā 10 gadus savas dzīves esmu pavadījis Anglijā un esmu bijis projām. Un man liekas, ka es ļoti, ļoti bieži un kārtīgi vienmēr braucu uz mājām, jo es tā kā kaut kad pirms slimības mammai teicu, ka patiesībā nav jāgaida, ka kāds ir slims, bet vienkārši jāpavada maksimāli daudz laika kopā, jo tas jau tas būtiskākais dzīvē. Un tad man liekas, ka ar šo akciju mēs tā kā mēģinājām aicināt cilvēkus tā kā negaidīt līdz kādai sliktai lietai vai traģēdijai, bet vienkārši tā kā atcerēties, ka tas ir tas būtiskākais tiešām. Atcerēties, kur ir tava mīļa un ar viņiem pavadīt laiku. Un tad tas man bija tas, ko es tā kā gribēju tā kā tā lieta, kurā es gribēju dalīties, bet patiesībā ir bijis ļoti, ļoti liels prieks arī saņemt labus vārdus par šīm dziesmiņām, tā kā paldies mīšu, un vispār tā kā mēģināt komunicēt ar cilvēkiem šajā Covid laikā, kurā koncerti ir mazliet tāda savāda lieta, un es saprotu arī, ka, piemēram, ja cilvēks ir tā kā nu, baidās par savu veselību, tad aiziet uz koncertu nemaz nav tik vienkārši. Man gribējās atrast to veidu, kā aiziet pie cilvēkiem uz viņu mājām, nevis viņus aicināt uz koncertu. Un tad tādā veidā radās šī ideja, ka tam jābūt online. Un tad man bija milzīgs prieks sazināties ar Gunitu un dzirdēt, jā, kāpēc ne, aiziet. Un tā arī tāpa šis projekts. Un tad mums vēl viena dziesmiņa to. Man liekas, ka mēs rītā mēs varam pačukstēt tiem, kas ir šeit. Mēs rīt dodamies uz Latvijas Nacionālo bibliotēku, lai pilnātu pēdējo
pēdējo dziesmiņu, kuru lūdzu gaidīt 24. decembrī, un es ceru, žēl, mēs tur cīnījāmies, man liekas, kopīgi par to, ka nevar redzēt tieši to visu savākto naudiņu, ko šis projekts ir vāc šobrīd, bet varbūt, ka janvārī būs kaut kādas nojausmi par to, bet es ļoti ceru, kad ir izdevies arī kaut ko, tā kā kādu ziedojumu savākt, lai vairāk cilvēku var piedalīties šajās nometnēs, un varbūt, ka vēl kādi jauni projekti un idejas var rasties, kā var atbalstīt tieši vērslinieks. Tā kā, paldies par sadarbību un priecīgu Ziemassvētkus, daudz veselības, daudz laimes, daudz izturības un visu to labāko. Paldies, Tīna! Es gribu pateikt, ka es tieši pirms šī pasākuma izpētīju mūsu ienākošos bankas kontus ir savākt vairāk nekā 1300 eiro. Tā kā cilvēki ziedo un viss notiek, un mēs esam ļoti pateicīgi par to, ka tas tā notiek. Tā kā sveiciens arī Ārim par skaisto pavadījumu un liels paldies, un tagad pirmā dziesma veltījums mīlestībai. Paldies! Es gribu pievērst uzmanību tam, ka viss Tīnas dziesmas ir atrodams mūsu YouTube kanālā, mūsu mājaslapā un arī Facebook kontā, tā kā tās var klausīties un klausīties vēlreiz. Bet ja mēs tā skatāmies Ziemassvētku un arī tuvojošais jaunais gads, ir tāds laiks, kad mēs atskatāmies uz to, kas ir izdarīts. Un, ja mēs tā domājam par dzīvības, ko es domāju, ka jūs man neļausiet samelot, ka viens no galvenajiem, ko mēs darām, tā ir šī psihosociālās rehabilitācijas programmas spēkalots ieviešana. Neskatoties uz to, ka ārā ir ziema, tas ir skaisti, bet ārā ir vēl joprojām plosās pandēmija, bet neskatoties uz to, mēs tomēr arī šogad esam varējuši īstenot 19 programmas, un no šīm programmām arī šeit cilvēki ir, un es domāju, ka tas pierāda to, ka šī rehabilitācija neatkarīgi no tā, kas notiek aiz loga vai ārpus mūsu mājām, tomēr ir ārkārtīgi svarīga. Un jau tagad, jau šogad visu gadu
rehabilitācijas programmas notika dūjās, un par to mēs drusku vēlāk tālāk parunāsim, bet tagad video par mūsu rehabilitāciju. Neizdodās man nospiest to poku pietiekami ātri. Tad paldies par video, un tad, ko es gribu teikt, es domāju, ka daudziem no klātesošiem, faktiski visiem, izņemot dažus, kur nav bijuši programmās, ļoti svarīgs cilvēks ir Elita Keiša, kura mūsu pēdējos gados ir kā galvenais, kas ir, nesusi visu pozitīvo enerģiju, ko vien var nest, lai šīs programmas sasniegt to mērķi, kāpēc mēs viņus esam radījuši. Un Elita ir no tiem cilvēkiem, ko, kad es viņai kādreiz pajautāju, kā iet, neatkarīgi no tā, kā iet, es gan reizēm tam neticu, viņa vienmēr atbild brīnišķīgi. Lūk, Elita, un es tagad gribu arī no tevis dzirdēt kaut kā dažus vārdus par pagājušo gadu, un ko tu tagad visiem, kas mēs te esam vēlēt, un arī tiem, kur klausīsies mūs pēc tam. Tikai mikrofonu lūdzu ieslēdz. Ir. Sveiki visi mani mīļie. Tu vari tik izslēgt. Tu līdās te Ramona un blakus ieslēdzu savu telefonu. Ir. Tātad vēlreiz sveiki visiem. Jā, man šis gads ir pagājis tādā ļoti lielā skrējienā. Bet īstenībā es tā gatavojos šodienas runāju, bet visi jau aizmirsu, bet es gribu teikt, es jūs visus ļoti mīlu, visus es jūs apskauju kopā un katru atsevišķi, un es sadzirdu kā pukst jūsu sirsniņas mīlestībām. Un jā, šogad mēs bijām kopā 19 nometnēs, mēs ļoti daudz izdarījām. Mēs ļoti daudz ieguvām, mēs sasmēlāmies daudz pozitīvas emocijas, mēs iepazināmies, draudzējāmies, mēs viens otram pastāstījām jaunu informāciju, un mēs visi sarunājām, ka mēs tiksimies droši vien vēl arī nākošgadu un aiznākošgadu, bet šokar man gribas teikt šovakar, jo man liekas, ka jau ir Ziemassvētku vakars, man ir tiešām prieks jūs visus redzēt. Un es jums gribu novēlēt mīliet sevi, klausieties savā sirdī, savā intuīcijā, atcerieties katru vakaru par trīs labajām lietām, ko mēs runājām, lai jums brīnišķīgs nākošais gads, lai jums silti, mirdzoši, maigi, mīļi Ziemassvētki. Paldies, mīļie! Paldies, ja kāds vēlas kaut ko teikt, var droši ar emocijām spēlēties. Te ir tāda podziņa, kur jūs varat reakcijas dažādas rādīt. Un ja kāds grib kaut ko teikt, lūdzu, arī dodiet ziņu, mēs noteikti ļausim izteikties. Bet tagad es gribu aicināt, nezinu, vai profesoru Baltiņu man dzird.
Dzirdu, viss kārtībā. Man ir liels prieks, ka mums ir piebiedrojusies arī Dats Baltiņš. Šogad jūs izlaidāt mums programmas, bet nākamgad jūs apsolījāt neizlaist. Jā, un profesora Baltiņa ir tā, kuras grāmatu mēs turam kā rokas grāmatu, kā bībeli, ko mēs dalām ļoti taupīgi un lasām un dažādi izmantojam. Un arī tie padomi un profesori ir bijusi no paša sākuma. Mūsu rehabilitācijas programma ieviešanā viņi ir arī palīdzējis mums viņu izstrādāt, aizstāvēt un panākt, ka tas notiek. Un tagad es esmu priecīgi, ka jūs esat ar mums un lūdzu jums vārds. Paldies, man ir prieks redzēt jūs visus, kuru kustībā, kuru sastingušā formā, bet katrā ziņā es esmu ārkārtīgi gandarīta par to, ka esmu bijusi klāt esoša visam šim dzīvības koka tapšanas, nometņu, veidošanās procesam. Mums ir gājis ļoti, ļoti dažādi. Mēs esam bijuši daudzās vietās, šīs nometnes tika organizētas un varbūt jālēja gluži vairumā. Es pat personīgi piedalījos, bet katrā ziņā šī dalība man atvēra acis uz pilnīgi citu vēža slimnieku realitāti uz šo informatīvo vakumu, kas ļoti, ļoti daudzi rada iracionālas bailes un nespēju pieņemt arī ļoti, ļoti labi domātos padomus. Un man jau zināmā mērā top jau nu, tādā procesā ir šī nākamā uzruna, es nesaukšu to pat par grāmatu, kā uzrunu, kā sadzīvot ar savu slimību. Pirmā bija kā saprast savu slimību, un arī šeit izrādās ir knifiņi, un ir ļoti daudz pieredzes, un arī man palīdzēja nometnē sarunas par pacientiem saprast, kā cilvēki tiek galā. Un tādēļ, mans novēlējums jums visiem, pilnīgi visiem šais Ziemassvētkos būtu neapstāties pie pirmajām grūtībām, jo tā mēs netiksim uz priekšu, bet mums ir ļoti, ļoti tāls ceļš ejams. Turklāt mēs neesam vieni, mūsu ir daudz, un tā garais ceļš top vieglāk ejams un rūpju smagums vieglāk nesams, priecīgus, cerību pilnus Ziemassvētkus un veselību jaunajā gadā. Paldies! Paldies! Vēlreiz jautāju, vai vēl kāds grib izteikties, bet mēs visi kopā turēsim profesoru pie vārda par to, kā sadzīvot ar slimību. Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi. Un turpinot šo te apsveikumus, es gribu tagad parādīt Daces Bonāts apsveikumu mums, jo Dace bija mūsu programmā vienā no pirmajām, kas notika Dūjās starp citu. Es vairs nepateikšu, kurā gadā, varbūt Elita to zina. Dace tagad. Pēc gadu rindas nevēlīgas, kad nokrits neviens vien mats, no jauna dzīvo tie patīkas, no jauna augšup veras skats. Kā brīnums, kājas ceļas viegli, un elpa krūtīs neaizskrīt. Viļtāla mūzika un smiekli, medus blāzma apvārsnī. It kā tur slēpies vēl ar vienu kāds mātu, tāļu paicinot. Un atkal, par šo gaismas dienu var mūža bagātības dot. Šo Broņislavas Martuževas dzejoli sveicienam izvēlējos, tāpēc, ka tad, kad man ir ļoti grūti, es parasti lasu viņas dzeju. Es iesaku arī jums to pamēģināt, gan viņas dzeju, gan viņas dzīves stāstu. Bet no sevis es gribētu novēlēt spēku tikt pāri visām likstām un prast novērtēt katru dzīves dienu un katru dzīves mirkli. Un vēl es jums sūtu sveicienus no visa Latvijas Nacionālā teātra. Lai izdodas! Super, paldies! Joprojām nevienam nav ko teikt. Skaidrs, tad es domāju, ka pēc šī sveiciena ļoti piestāvums domāju, ka Tīna man piekritīs vienu no viņas dziesmām.
Dziesma bija velsiešu valodā, un tā bija par eņģeli, kas katram mums ir savs, kurš atnāk pie mums un nu, nes to labo. Tīna, man radās jautājums, kāpēc tieši šīs dziesmas izvēlējāties? Mēs tālāk arī dzirdēsim. Šo dziesmiņu es satiku, kad es mācījos Velsā, un tiklīdz es viņu izdzirdēju, tā es viņu iemīlēju. Un patiesībā ar velsiešiem ļoti interesants stāsts, jo man liekas, ka viņi ir kaut kādā būtībā ļoti līdzīgi latviešiem. Jo viņiem ir, manuprāt, tad, kad tautai ir identitātes tā kā apdraudējums, kā tautai, tad viņi pievēršās interesantā kārtā kultūrai. Un velsiešiem ar angļiem ir bijušas daudz cīņas tieši par valodu un tieši par to, kad velsiešiem nevajadzētu runāt savā valodā no tā kā angļiem spiediens. Un līdz ar to viņi ir ļoti muzikāla tauta un viņi tiešām ļoti mīl savu valodu un ļoti lolo savu kultūru un dziesmu. Un šo dziesmu tieši dzied Brins Terfels, kas ir operdziedātājs tieši no Velsas un tāpēc arī viņu izvēlējos. Bet jā, tādā ziņā visas dziesmiņas man kaut kādā veidā ir mīļas. Man liekas, ka Veltības mīlestība ir vairāk, man liekas, ir viena no tavām mīļākajām dziesmām. Jā, un man liekas, arī maz brīdi pirms. Man liekas, ka maz brīdi pirms starp citu mums bija arī... es pamanījos nodziedāt arī mūsu spēkavotu nometnē. Mums bija muzikālais piedzīvojums tā kā mūzikas pasaulē interesantē, vai ne? Un tad es arī dziedāju, tā kā man likās, ka to nevar arī palaist garām. Un man liekas, ka jā, klausoties patiesībā citus stāstus arī es tā... Jā, es arī atceros, cik ļoti cita realitāte bija spēkavot nometnē, un patiesībā es varētu runāt arī daudz teikt, cik tas ļoti ir bijis varbūt no sāpīgi un grūti un sarežģīti, bet man liekas, ka īpaši tādā Ziemassvētku laikā gribas atcerēties arī to, cik patiesībā lielā pārsteigumā šie visi cilvēki bija sirsnīgi, mīļi, priecīgi, labestīgi. Un tie resursi likās, kā varbūt cilvēks, nezinu, piemēram, kāda man draudzene, kurai ir nepareizā kleita un viņa ir pilnīgi nespēja turpināt dzīvot un tajā pašā laikā cilvēki, kuriem ir reāls problēmas, kuriem vienkārši ir neizsīkstoši prieks un izturība. Tā kā man likās, ka tas tā sagrozīja ļoti to perspektīvu vispār uz dzīvi un patiesībā atskatoties uz pēdējo gadu, man liekas, jo mēs tā kā, nu, man māmiņa no februāra laikam cīnās ar šo diagnozi. Tā kā, man liekas, ka ja atkal mēs nevaram izmainīt to, kas ir noticis, tā kā nav vērts strīdēties ar realitāti, ir fakts un ir tā, un man liekas, ka ņemot vērā to, ka tā vienkārši ir, tad es varbūt pateicīgi par to kopā pavadīto laiku, man liekas, un visu to arī brīvo laiku un kaut kādas
atziņas un piedzīvojumiem, ko mēs esam pārdzīvojuši kopā. Paldies! Bet es vēl gribu pateikt, ja kāds grib saprast vārdus šai skaistajai dziesmai, tad tie ir pieejami mūsu mājaslapā un Facebookā ir tulkojums, ko Tīna ir sagādājusi. Bet tagad turpinājumā mūsu sarunātie runātāji turpina. Un tagad es skatos Ilze Vainovska no Liepājas. Viņa ķer dzintāru, viņa ķer dzīvi, viņa ķer, nu, ja nebūtu tāds pieklājīgs pasākums, es teiktu, ko viņa vēl ķer. Tādā vienkārši runā. Bet viņa ir vienkārši vienmēr optimistiska un vienmēr tāda, un arī Ilze pazīst, es nezinu, no kuriem gadiem šausmīgi sen, bet šobrīd Ilze ir mūsu Liepājas nodaļas vadītāja. Nodaļas gan ir drusku tak apstājušas, bet tas nenozīmē, ka tas nekad neatjaunosies. Un Ilze ir sagatavojis sveicienu no Liepājas, es ceru. Liepāja pat esot bijis Latvijas galvaspilsēta kaut kad, ja? Nu, vai tad mēs vairs neesam Latvijas galvaspilsēta? Kaut kas no, ir mainījies? Sirsnīgs labdien visiem, es baidījos kopš pulkstens vieniem, jo man šausmīgi nepatīk Zooms un es īsti nesaprotu, kā tās modernās lietas darbojās, bet ko man īsti Gunita prasīja, es vairs neatceros, bet nevienas dzejnieku vārdus es nepiemeklēju un tad es vienmēr ķeros pie Dainu skapja. Un tur ir tāda brīnišķīga četrrinda, kas, man liekas, dikti labi dera, vēl jau vairāk Ziemassvētku laikā. Pilna māras istabiņa sīku smalku šūpulīšu. Kā to vienu kustināja, citi līdzi kustējās. Un citi domā, ka tur ir ietverta visa kosmosa ideja, vai lielāka, vai mazāka, vai tikai ģimene, vai vēl kaut kas plašāk. Bet man liekas, ka tikpat labi jau ar to dzīvi tā arī ir. Ja kāds šūpulītis, viņam kaut ko vajag, un viņš sarosās, tie pārējie ar sarosās un pieslēdzās un neatstāja pilnīgi bez uzmanības. Un no otras puses, nu, nevajag jau trakot, nevajag nograut visu to padarīšanu. Tik traki jau arī nekad nav, ka vajadzētu, nu, tam šūpulītim lekt trīsreiz uz riņķi. Ja pašam liekas, ka ir ļoti traki, vajag parunāt ar kādu, kuram liekas, ka, nu, tik traki jau nemaz nav. Kādreiz man arī likās. Jā, paliks vēl trakāk, tāpēc pasmaidīsim par šito. Bet man, kā saka, daba izbrāķēja man iepriekš piegatavoto četru rindi, kas man citi ir parasti Ziemassvētkos citējam, ka sidrabiņa lietiņš līja Ziemassvētku vakarā. Negribu pierunāt, bet Liepājā brīnišķīgi sniegs, sniegs. Pat mums ir sniegs. Un ja jau pat mums ir sniegs, tad jau ne to vien mēs visi vēl kopā varam izdarīt. Un es gribu Gunitai iebilst, kad vismaz mūsu nodaļa nav apstājusies. Mēs varbūt, jā, mēs katru mēnesi visi nesanākam uz saskaitīšanos, bet es domāju, ka katrs pats viens mēs esam pietiekami skaļi tie aktīvisti sevi pieteikuši, nesauksim vārdā, bet es neesmu vienīga aktīvista no Liepājas, kas skaļi sevi ir pieteikusi. Un cilvēki zvana, interesējās, tās varbūt ir vairāk tādas individuālas sarunas, kas arī ir ļoti svarīgas, un, protams, mīļš paldies par spēku avotu, kas ir tas, ko mēs varam tad ieteikt un pārējos sūtīt, ja teiksim ar tām individuālajām sarunām cilvēkiem ir par mums. Tu kā būs labi. Beigās vienmēr viss ir labi, ja vēl nav labi, tā tad vēl nav beigas. Ja nav labi, arī ir labi, ja? nē, nu tad vēl mazliet, un tad būs pavisam labi. Es skatos, paldies, Ilze, un sveiciens Liepā, es skatos, ka te arī ir Inga. Vai Inga ir gatava pieslēgties no Ventspils vai nav gatava pieslēgties? Inga! Pieslēdzās, Inga, mums arī Ventspilī ir nodaļa. Sveiks! Šoreiz tu nevar dejot, es atvainojos, bet varbūt, ka vari. Es varu nedaudz pavisam pieslēgties, bet esmu darbā tāpēc. Esmu aizņemta. Nu, labi. Tad mēs vēlāk. Jā, sarunāt. Tā kā paldies tad nodaļām, un tagad, es domāju, mēs esam daudz runājuši. Kamēr mēs nonākam līdz savai galvenajai dignājai, man šķiet, ka laiks ir mūsu mīļajai deju un kustības terapeitei Solvitai, kas kā vienmēr mūsu pasākumos nāk ar idejām, un mēs tās vienmēr arī atbalstam. Mēs vispār atbalstam visas idejas, visas, kuras negrauj mūsu valsts pamatu un biedrības pamats, pārējās visas mēs atbalstam. Solvit, lūdzu.
Jā, paldies un sveiciens visiem ziemas saulgriežu svētkos, prieks redzēties. Ar plecu sajūtas cilvēkiem prieks redzēties ar tiem, kuri ar mani ir kustējušies kopā, un varbūt, ka jūs tagad jau arī kādu, nu, godājumu pusstundu esat vairāk tā verbāli kustējušies, varbūt, ka mēs varam mazliet arī sajust pirkstus plecas augumu, un katrs dariet tik daudz, cik jums šobrīd ir patīkami un ērti, var sēdot, pievienoties, pakustēties, var arī celties kājās, ja tas vairāk prasās, varat izslēgt video, ja jums nav komfortabli raudzīties ekrānā. Dariet tā, kā jums patīk, es mēģināšu sariktēt fonu mūziku, es ceru, ka viņa būs klausīga. un katrs tā kā savas sajūtas mēģinam kustībā dabūt. Tā. Īkšķi dejo, īkšķi iekustās jūsu ekrānā, sajūtam, kur ir tās malas, kurā mēs cits citu te jūtam. Rādītāji pirksti arī. Kā vien jums gribās? Un trešie. Un ceturtie. Un piektie, maziņie. Uz sevi. Un no ekrāna sev. Un izstaipamies ir tik labi sajust plecas līniju, ka mēs tā kā varam sastaipīt savu muguru plašāk, vieglāk, brīvāk, līdz pat lāpstiņām. Vēl tā kā kaķis izstaipās no rīta, kad viņš bostas, mēs arī bostamies jaunai laba enerģija. Rekutīnē ar jaunu kustību, jē, ar garajām rokām arī! Un pavisam plaši. Un tagad jau sāksim piedomāt par kaut ko īpašu, īpašu. Mazā sirsniņa tā kā sev priekšā. Maza, maza sirsniņa. Tikai sev savām visklusākajām domām, jo ir saulgriežu laiks, un tam labajam būs piepildīties noteikti sevī. Un savas sirds plašumā jau. Un savas balss plašumā, ja gribat, varat piecelties arī ar mani kājās, ja tas ir ērti jūsu vidē. Un līdz acīm, lai arī acis redz sirds mīļumu. Un piedāvājam par mums visiem dzīvības kokā un pavisam lielu, lielu sirsniņu. No zemes dziļuma stabilitātes līdz debesu gaismīgai. Vislielākā sirsniņa. Atveram visus sevi, savus mīļos un vistuvākos un arī tālākos, kuri pat nezina, ka mēs sūtam labas domas. Uz vienu pusi, uz otru pusi. Uz ekrānu visiem mums kopā un sasmaļam to labo, silto, dodam sev. Un mazā sirds siltuma plūsma, pakāpeniska mierīga, ar līdzsvaru starp gaismu un tumsu. Ar līdzsvaru starp rītu un vakaru, ar līdzsvaru starp zemi un debesīm.
Lai tas lielais debesu aplis, kas mūs modina un sakārto, ir mūsu dzīvības gaismas pilns. Un līdzvarojam sevi tev un tagad. Kā zari, kā koks, kā galotne. Līdzsvarā stabilitātēs sev visu labo pāri no galvas līdz kāju papēžiem. Savu kreiso pusi salīdzsvarojam, savu labo pusi. Ap sevi visu cauri un uz otru pusi, jo saulgriežu naktī notiek brīnumi. Elpa. Sirds, griba un stabilitāte vienmēr spēja dot, spēja ņemt, spēja līdzsvarot sevi mīlestībā, lai mums dzīvība, veselība izdošanās. Paldies, mīļie! Paldies visiem par šo izkustēšanos, un es domāju, ka tas vienmēr ir ļoti skaisti. Mums tikai šeit, ja tā var teikt, studijā mums viens traucē, vēl viens trešais biedrs, kas novērš mūsu uzmanību. Bet tagad ļoti žēl, ka uzaicinātais Ainārs Latkovskis bija spiests pamest mūsu tikšanos, jo viņam ir jāiet tālāk strādāt, un kā es teicu, ir atpakaļ, super, bet tagad vēl, pirms es dodu vārdu, es gribu pateikt, ka šis gads, nākamais gads būs īpašs, jo mums ir cerība pabeigt savu dignāju, un to mēs nebūtu izdarījuši, un es vienmēr esmu teikusi, ka es esmu pateicīga par to, ka mums ir psihosociālā rehabilitācija, un es uzskatu, ka labklājības ministrija ir ļoti labi ministrija. Tieši tāpat es šoreiz saku, ka es uzskatu, ka es piedodu Latkos kungs, piedodiet, bet par Saeimas deputātiem ir dažādi viedokļi, kā jūs zinat, bet es uzskatu, ka bez Saeimas deputāta atbalsta, un par ko es esmu ļoti pateicīga, par to, ka ir nobalsots par šo 200 tūkstošu piešķiršanu mums rehabilitācijas centra pabeigšanai, es esmu ļoti, ļoti pateicīga, es domāju, mēs visi kopā esam pateicīgi, un mēs saprotam, ka bez šī atbalsta mēs vienkārši nebūtu tikuši galā. Līdz ar to mēs uzskatām, ka un mēs atbalstam un esam ļoti priecīgi un pateicīgi, bet tagad pirms es dodu vārdu, es lūdzu nelielu video. Labdien visiem sveicien no Dignāja. Šobrīd mēs esam Dignājā, rehabilitācijas centra spēka avots pirmā stāva ēdamzālē, kura jau sāk pamazām iegūt ēdamzāles izskatu. Līdz pavasarim tā jau pavisam izskatīsies pēc ēdamzāles. Manais muguras ir lielā nodarbība telpa, kur pagaidām ir vidū stalažs, bet tā kā darba šeit turpinās ar pavasarī šo stalažu te vairs nebūs, un mēs tur varēsim jau, es nezinu, griezt valsts, ja būs nepieciešams. Un tālāk tur ir arī gan virtuve, gan viens sanitārais mezgls, ko mēs šogad esam atjaunojuši vai ko mēs rekonstruējam pār pagājušo gadu ziedojamies piesaistītiem līdzekļiem šeit šai rekonstrukcijai. Kopumā mums izdevies piesaistīt 35 tūkstoši eiro, par kuriem tad arī tiek veikt šie darbi, kur šobrīd turpinās līdz pavasarim, es ceru. Vēl es gribu pateikt lielu paldies visiem ziedotājiem, jo tikai pateicoties jums, mums tas ir izdevies, un mēs ļoti īpaši gribam pateikties Dzintaram Bērziņam, kurš pagājušo gadu nāca ar iniciatīvu un savas mammas piemiņai veidoja kampaņu ar domu, lai mēs varētu sasniegt šo mērķu un rekonstrukciju turpināt, kā arī visiem uzņēmumiem un privātajiem ziedotājiem, kur mūs ir atbalstījuši. Un mēs ceram, ka arī šogad mūs atbalstīs, arī šogad mēs vēlam turpināt piesaistīt līdzekļus, lai mēs patiešām šo rekonstrukciju varētu pabeigt. Un tas, ka mēs varam iet uz priekšu parādi, tas, ka mēs šogad jau esam uzsākuši un turpinam rekonstrukciju, un ja izdosies piesaistīt līdzekļus, es ļoti ceru, ka arī vēl palikušās trīs
ceturtais mēs arī pabeigsim, un ka šai mājā ienāks dzīvība, un ka šai mājā cilvēki no visas Latvijas varēs braukt un smelties spēku un enerģiju pēc onkoloģiskas slimības, kas, ticiet, man ir ļoti nepieciešams. Paldies. Tajā video tas bija ekspromptu, un to mēs ar Ināru bijām aizbraukuši, un tas mums radās pilnīgi uz vietas, un tad es vēl ļoti izvairīgi baidījos pieminēt šos 200 tūkstošu un šo cerību, tāpēc tā ļoti izvairīgi tur tā apkārt, bet ne konkrēti. Un tad es gribētu, es esmu uzaicinājusi, un es esmu priecīga, ka piedalās mūsu pasākumu arī Ainārs Latkovskis, un es gribētu varbūt jūsu ideju, kāpēc jūs nolēmāt mūs atbalstīt? Tas nebija grūti. Jūs man dzirdat, jā? Jā. Jā, tad pirmkārt tas nebija grūti, tāpēc, ka Berķis kundze ir ļoti aktīvi aizstāvot vēža slimnieku tiesības, arī parlamenta līmenī. Es domāju, nākamā gada 30 miljonu pielikums onkoloģijas jomai ir lielā mērā pateicoties tam, ka jūsu biedrība vāc paraksts platformā Mana balss. Un šajā sēdē mandātu un ētikas komisija, kurā arī es esmu komisijas loceklis, uzklausījām Berķis kundzi, un mēs izmanto iespēju arī ātri telefonā atrast informāciju, kas ir dzīvības koks. Un zināt, kas es daudz gadus apkārt bijis arī, es īpaši uzdevu ministrs sabiedrības integrācijas jomā, un toreiz attīstīja arī sociālo integrāciju, ko vēlāk ir pārņēmis labklājības ministrī. Man ļoti patika, lai gan pati mājas lapa nav liela, bet tur uzskatāmi varēja redzēt atskaiti par to, kādā veidā līdzekļi tiek izlētot un cik līdzekļi vēl pietrūkst. Un jau tajā brīdī man dzima ideja, ka viena lieta, protams, ir palīdzēt tajā brīdī, kad cilvēks ir saskāries ar slimnīcu un nokļūst slimnīcā, bet otra lieta, tiešām, kas uzrunāja, ir šī psihosociālā rehabilitācija, kur valsts bija, ar citu ar manas tagadējās kolēģis, bijušās veselības ministrs Andris Čakšs atbalstu arī padarīt par valsts finansētu programmu, bet redzot to, ka daudz gadu garumā nav iespējams pabeigt Dignājas muižas projektu un nākas īrēt un tērēt to naudiņu, kas varētu iet cilvēkiem uz šo te programmu, uz tiem kursiem, uz tām vasaras nometnēm vai citām, uz kurām dodas tie, kas ir pārslimojuši, tad sapratu, ka šī ir iespēja, uzrunāju savus kolēģus, protams, kā es teicu, tas nebija grūti un sarežģīti pateicoties jūsu pašu organizācijām ieguldītajam darbam un Berķis kundzes ieguldītajam darbam, līdz ar to es esmu ļoti priecīgs, jo savādāk man arī nācās daudz skaidrot žurnalistiem un liekas, ka daļa saprata, kad nav iespējams izraut, teiksim, ir iesākts projekts nevalstiskai organizācijai pietrūks naudas, caur ministriju valsts finansējumā sastādot budžetu, neviens neiedos tur naudu. Šis ir tiešām iespējams tikai caur ar Saeimas īpašu lēmumu budžetā, un es esmu priecīgs, ka tas nokļūs jau līdz jums, tas ir nobalsots, to ir atbalstījuši visi Saeimas deputāti, nevajag domāt, kad tikai viena partija vai Latkauskums. Nē, visi atbalstī, visi redz tam vajadzību, un es ļoti ceru, ka arī trūkstošā nauda tiks savākta ziedojuma veidā, un esmu jau apsolījies un runājis ar saviem kolēģiem, bet skundzē, tu biji pieminēts jūsu video arī talkas, tā kā mēs noteikti dosimies lielākā vai mazākā sastāvā kādā pavasara skaistā dienā uz Dignāju palīdzēt talkā, un tad arī noteikti varēsim parunāt vairāk, bet es jums tiešām visiem, kā ierakstīju, novēlu. Kaudz naudas arī būtu labi, bet kaudz veselības vēl labāk, un
turaties visi. Un paldies, ka jūs tur tādi aktīvi esat un spējat to visu pacelt tādā līmenī, ka tas, ka tajā ieklausās arī valsts priekšstāvji. Paldies! Paldies jums, un es domāju, ka visi, kur klausās, piekrīt, un visi tiešām, mēs esam tik daudz par to dignāju runājuši, ar dažādās intonācijās. No sākuma bija ļoti priecīgi, tad ik pa brīdim tā, ka nu, pamet cerības, tad atkal parādās stariņš, un šoreiz ir tāda sajūta, ka mēs to patiešām paveiksim, neskatoties uz visu paldies, un es domāju, ka mēs visi tiksimies talkā, un es turēšu pie vārdu visu, jo mums gal galā jāsakop ne tikai māja, un jā, mums ir jāsakop arī parks, tur ir 5 hektāri parks apkārt, iedomājieties, kas tur ir ko darīt, ja? Tā kā visi lūdzu gatavojamies, paldies jums, un var turpināt strādāt, un mēs turpināsim ar dziesmu. Paldies, šīs dziesmas laikam var klausīties un klausīties, jūs man piekritīsiet, vai ne? Mēs lēnām jau, mēs jau ilgi šeit esam kopā, nu ne ilgi, protams, kas ir ilgi vispār, ja mēs tā paskatāmies, bet ja mēs turpinām par dzīvības koku, tad man gribētos tagad parādīt, tad, kad gatavojos šiem te Ziemassvētkiem, ideja mums radās, nu, pilnīgi nejauši, mēs domājam, mums tagad jau kuro gadu izkrīt mūsu lielā tikšanās Latviešu biedrības namā, mūsu balle, ir jādara kaut kas cits. Un tad mums radās ideja par šiem
virtuālajiem, attālinātajiem Ziemassvētkiem. Un tad, kā jau Ziemassvētkos, vienmēr ir jādomā, ko mēs esam darījuši. Un tad gadā ejot un visu laiku ir nu, tā kā mums visiem. Tad ir aizliegts kaut kas, tad ir mājasēde, tad drīkst no mājas iziet ārā, tad ir visur maskas, tad ir tādas problēmas. Tāds kaut kā likās, ka mēs šogad neko īpaši neesam darījuši biedrībā. Bet tad, kad mēs sākām likt video par to, ko mēs esam darījuši, man izskatās, ka mēs tomēr neskatoties visu, esam čakli pastrādājuši, neskaitot to, ka mums bija psihosociālās rehabilitācijas programmas, ka mēs atsākuši rekonstrukciju mūsu rehabilitācijas centrā, plus esam dabūjuši vēl ne tikai naudu no Saeimas un no valdības, bet esam dabūjuši arī naudu no uzrakstījuši projektu un dabūjuši vienā NATO projektā, NATO labdarības projektā naudu, lai iekārtotu virtuvi Dignājai. Tā kā Dignāja patiešām būs. Bet tagad par to, ko mēs esam darījuši. Tas ir pavisam īsumā par to, ko mēs esam darījuši tādā ieskrējienā. Tā kā jūs daudz arī esat bijuši dalībnieki visam tam, kas ir darīts. Nav tā, ka mēs to vieni paši vai kādi daži to darām. Bet turpinājumā, ja neviens nevēlas izteikties, es gribu dot vārdu mūsu mīļajai mūzikas terapeitei Ivetai Škrabā. Iveta, mikrofonu lūdzu. Labvakar, labdien. Šajās pēdējās jāsaka neticami rudens dienās, jo tūdaļ, pulkstens 5 un laikam 57 minūtēs sāksies tiešām ziema. Un šeit ir kāds instruments, ko daudz ir spēlējuši, daudz ir redzējuši. Un es gribu sākt ar senu melodiju. Vai bija dzirdams? Salīdzinoši nedaudz, varēja būt skaļāk. Nu jā, nu tāds diemžēl ir šis brīdis, bet ko es gribēju teikt? Šis gada vistumšākais laiks, šie ziemas augrieži, ir brīdis, kad mēs ik viens pārdomājam, apstājamies un atskatamies uz to, kas ir šajā gadā bijis, kas ir paveikts, Un neredz, tas ir brīdis, kad tumsas laikā ir iespēja apstīties gan savos fotoarhīvos, kāds varbūt joprojām izveido savus fotoalbumus, varbūt raksta dienas grāmatu un atšķir kādu
gaišāku vai tumšāku lapas pusi, kas bijusi šajā gadā. Bet tomēr šis ir laiks, kad mēs varam sveikt savu saules gaismas un siltumu atgriešanās dabā, jo vēl tikai dažas dienaktis un mūsu mīļā diena kļūst aizvien garāka ar jaunām cerībām un, protams, arī ar jauniem darbiem. Bet atgriežoties pie tā, ka šis ir tāds maģisks, mazliet arī mistisks laiks, kad pie debesīm mums ir apaļš kā bumba, pilmēnes, es pavēru kādu lapu un izlasīju par senajiem mūsu latviešu ticējumiem, ka Ziemassvētkos un Ziemassvētku rītā īpaši ir jāuzceļās ļoti agri, jo tad visu gadu mēs neaizgulēsimies, jo dzīve dažkārt ir strauja, mums jāklausās nevien gaiļa dziesmas, bet iekšējā pulkstenī jāieklausās un modinātājā, lai paveiktu šos savus darbiņus un uzdevumus. Bet ko es gribu atgādināt? Ziemassvētkos jāvelk jauns krekls, jauna blūze vai jauna kleita, vienalga vai tā būtu zili, melna, vai sarkana vai rūtaina, bet tomēr tad, kad pienāks lieldienas pavasarī, tad ir jāvelk balts krekls, kaut arī tas būtu vecs. Un lūk, senie latvieši arī nevien apstājās un novērtēja, kāda ir bijusi raža savos apcirkņos, bet tas bija laiks, kad arī minēja mīklas. Un šobrīd es jums labprāt uzdotu kādu no mīklām, un šobrīd, ja to var tā teikt, čatā būs jums iespējas, kuram ir veiklākā doma par pareizo atbildi, to tad arī varētu ierakstīt, un ja Gunita man palīdzēs, tad pateiktu, kurš ir vērīgs, kurš ir izdomājis vai nu atbilstošu seno tautas mīklu pareizo vai savu mūsdienu radošo atbildi manām uzdotajām mīklām. Un tā lūk, es ļoti ceru, ka man šeit ir arī grāmatā dažas no mīklām, jo tie, kas ir ar mani tikušies dzīvības koka nometnē, zin, ka man patīk pārsteigumi, uzdot gan muzikālas, gan kustību mīklas, bet šobrīd tās būs pavisam vienkāršas mīklas. Un ja Gunita ir ieslēgts mikrofons, es jautāšu tev, kur ir tava mīļākā mīkla, Gunita? Nezinu, es neesmu tik sen minējis mīklas. Es pat bet man jautājums bija, vai tev garšo piparkūku mīkla, vai plaucētā mīkla, vai rauga mīklas pīrādziņa? Es domāju par šādu. Raugu mīkla. Nu, lūk, arī šāds varbūt pārsteidzošs atbild, ka cilvēks domā vienu, atbild citu un var jokoties un pasmieties, jo kas gan varētu būt labāks par smiekliem un smaidu, kā īs C vitamīna avots. Bet nu, mīkla numur viens. Visi vērīgi klausamies, vai mani var dzirdēt labi? Var dzirdēt, jā? Paldies, es uztvēru. Un pirmā mīkla. Tas, kurš zinās atbildi, uzreiz var ierakstīt. Un Gunita tad nosauks, vai tā ir īstā vai pareizā mīkla atminējums. Pirmā mīkla. Otram kalpo, pats sevi tērē. Otram kalpo, bet pats sevi tērē. Ja kāds ir izdomājis, kas tas varētu būt, var uzrakstīt, ir, un ir viena atbilde. Ir svece, viena atbilde ir svece, otra atbilde ir appavi. Jā, abas atbildes ir ļoti labas. Un trešā, dalībnieki, maks. Arī maks. Un īstā atbilde ir šī, un tā ir svece. Bet, protams, vēl ir appavi. Arī ziepes. Ļoti pareiza. Ļoti pareizes meitenes, mums nebūs nekad pārmestā nozīmē ziepes, ja mēs būsim radoši, attapīgi un arī drosmīgi. Tātad pirmie 10 punkti iet pie katra, kurš padomē klusībā vai uzrakstīt šo atbildi. Otrā mīkla. Liels pūrs, bet ik gadus jauns vāks. Liels pūrs. Ik gadus jauns vāks. Ledus uz dīķa. Un ziniet,
tas, kurš to ir uzrakstījis, Ilze Plūme. Un arī māja kārtliņa ir uzrakstījusi pilnīgi pareizi. Tas ir ezers un tas ir ledus uz ezera. Tā ir, jā. Jā, un visi tie, kas gāja apkārt skaitajām. Tā ir Ilze, Tīna un Māja. Atkal katrs saņēma 10 punktus un katrs skaita arī klusībā neuzrakstītos punktus savā krājumā. Tātad ik viens, kurš šajā vasarā individuāli nojojot ar Ināru vai dziedot ar mani ir gājis apkārt burvīgajam Bancānu ezeram, sapratīs, ka tad, kad ārā būs mīnus 10 vai mīnus 19, ūdens sasals. Un tā ir pareizā atbilde ezers vai ledus uz ezera. Trešā mīkla lūdzu. Sviesta pika akā. Sviesta pika akā. Un parādās pirmā atbilde. Sviesta pika akā ir? Nekas neparādās. Tūlīt. Jau saule ir norietējusi, un šis ir mistiskais brīdis, kad pie debesīm... Uzpūtenis. Parādās debesīs nevis uzpūtenis, nevis debesmanā. Mēnes. Bet tas tik tiešām ir mēnes. Viesta pika akā. Un ja jūs būsiet kopā ar radiem draugiem, krustbērniem vai kaimiņiem attālināti vai klātienē, atceraties, sviesta pika akā ir mēnes. Ceturtā mīkla. Klus sunītis māju sargā. Klus sunītis māju sargā. Atslēga. Un kurš to uzrakstīja? Ilze Vainovska no Liepājas. Nu redziet, cik tās Liepājas gudras ir Ilzes. Un šeit ir arī pareizā atbilde. Man te ir mazā atslēga. Es nezinu, nevar redzēt. Var redzēt? Var redzēt. Tātad atslēga. Un ko es novēlu? Katram atrast tās īstās durvis, un lai vienmēr būtu atslēgas, ar ko atvērt šīs durvis. Vai tas ir uz kāda sirdi, uz kādām jaunām zināšanām, gudrības atslēga, vai vienmēr ielikt līdzi, nepazaudēt mājas atslēgas, un lai nekur mums nepazūtu arī mūsu dārgo, svarīgo automašīnu atslēgu komplekts. Piektā mīkla. Kas tak cilvēkam pa priekšu? Kas tad cilvēkam pa priekšu? Ceļš. Deguns. Un tiešām Tīna uzrakstīja, tas varētu būt ceļš, bet deguns. Tā pareizā atbilde ir arī ceļš. Deguns. Pilnīgi pareizi. Bet pirms tam es pamanīju, kāds bija uzrakstījis kādu citu mīklu. Gunita vai Ilzes mīļākā mīkla. Pieci plikie bakstās, kule vidā, vidū kratās. Kas tas ir? Ladītājām vajadzētu zināt. Jo zeķi vai cimdu āda ar piecām adatām. Un kas var būt plikāks par adatu? Cimts ar roku. Kad uz riņķi tā āda, tad tā kula vidū kratās. Nu, paldies. Un šis ir tas brīdis, ka jūs esat pamodušies, smaidiet un... Mūsu mīklām šeit pieliksim punktu, bet vēl man ir ļoti sena mīkla, šāda sena grāmatiņa, kurā ir divas lietas, ko es jums gribu tomēr nolasīt. Ja nu jums ir līdzās kāds skolnieks vai pirmskolas vecuma draudziņš mazs, tad jūs varētu uzdot viņam šādu mīklu. Ar L es esmu ciets ūdentiņš, ar M es esmu saldumiņš. Ar L es esmu ciets ūdentiņš, ar M es esmu saldumiņš. Tātad pareizā atbilde ir ledus un medus. Ilze Plūme atkal ir saņēmusi no manis teikumu, ka tā ir pareizā atbilde. Tātad ledus un medus un vēl pēdējais. Pirms es uzdošu pēdējo šo vārdu, burtu šarādi, man ir viens priekšlikums. Šī nakts būs samērā augsta visos Latvijas rajonos. Bet nakts uz Ziemassvētkiem 24. būs vēl daudz augstāka, bargāka. Un ja kādam ir mājās kāda bļoda, silikona formīta keksiem, tad es ieteiktu paņemt mājās vainu apelsīnu vai mandarīnu,
apēst, atstāt miziņas, paņemt varbūt no kāda ziedu pušķa kādu zariņu, zaļu vai brūnu. Kādam varbūt ir lielāks vai mazāks čiekuriņš, kādam varbūt ir vāzē saglabājušies no ražas svētkiem vēl kāda rudzu vārpa vai smilga. Un tad šajā bļodā vai traukā ieliet ūdeni un salikt vai no akmeņus, vai čiekurs, vai miziņas krāsains, vai no granātāboliem sēkliņas, lai būtu dažādas krāsas. Vienā malā pielikt aukliņu, uzliet ūdeni un atsākt šo trauku ar dažādiem dabas materiāliem bainu garāžā, ja tā ir augsta šķūnītī, vai uz balkona, vai loģijas. Un ticiet man, no rīta, pēc jūsu saldām miega un garšīgajiem speķa raušiem un piparkūku ēšanas un karstā vīna aromātiem, jūs redzēsiet, ka ūdens būs sasalis, un tur iekšā būs jūsu krāsainā kompozīcija, ko varēsiet parādīt gan sev, gan kaimiņiem. Un tātad izmantojot jebkuras dabas materiāls, ieliekot lielā bļodā vai kādā silikona formītē, ko var izgriezt. Un tad tādu rotājumu pat pakārto aukliņā vai šņorītē jūs variet likt ārā ābeles zarā vai savā eglītē, kas jums aug pie mājas dārzā. Tas ir par ledu un par medu. Bet pēdējais ir šāds. Uzdevums. Es esmu balts un tīrs, no manis iznāk vīrs, ja pirmos burtus atņemsiet un m tai vietā ieliksiet, tad vakarā jūs sastapšu un atpūtu jums sūtīšu. Atkārtošu vēlreiz. Ir jau atbilde. Sniegs un miegs. Pilnīgi pareizi. Es esmu balts un tīrs. No manis iznāk vīrs. Tas ir sniegs. Ja pirmos burtus atņemsiet no sniega un tā vietā ieliksiet, tad vakarā jūs sastapšu un atpūtu jums sūtīšu. Un šobrīd es mēģināšu nospēlēt ar domu, vai jūs varētu dzirdēt arī vēl šādu skaistu melodiju. Un vēl, šodien nobeigumā es katram vēlētos uzdot nelielu uzdevumu, nelielu varbūt mājas darbu, kas varētu būt vakara darbs vai kādam rīta darbs, kad ir vairāk spēks un jauda. Un domājot par to, ka tā saule nāks un tas ir mūsu spēks, mūsu gaismas avots. Jūsu uzdevums būs katram sev brīvā brīdī uzzīmēt riņķi un tā vidū ierakstīt un padomāt par sevi, par savu es. Saulīte ir stariņa. Dažkārt ir dziesma saulīte ar zobiņiem, mēnesiņš ar ragiem. Protams, augstums ir, ņemsim cimdu seķis, neatstāsim mājās, bet uz katru no stariņiem būs lūgums katram uzrakstīt tās lietas, kas jums visvairāk patīk, tās lietas, kas jums dod visvairāk prieku, tās lietas, ko jūs vēlētos varbūt izdarīt jaunajā gadā. Un varbūt kāds rakstīs, man ļoti patīk sēņot, kāds ir kaislīgs ogotājs, kādam mīļākā relaksācija pie stellēm būt par audēju, kādam patīk vienkārši varbūt traukus mazgāt, bet kāds pietaisīgs. Tas varētu būt. Kas gan varbūt jaukāks, kā izvārīt vienu ugunīgu karstu boršču Ukraiņu gaumē. Un ja katrs uzrakstīs šo savu vēlēšanos, šo savu lietu, kas sagādā prieku, kāds varbūt brauc ar automašīnu,
un klausās savu mīļāko mūziku un aizbrauc līdz jūrai, kādam patīk nojot, bet kādam nav nekas jaukāks, kā gulēt, atpūsties un pavadīt dienu naktsaklā vai mīļajā pidžamā, tātad katrs no jums uzrakstīs šo savu labo domu, savu hobiju uz stariņa, un ja kādā tumšā rītā ir grūti, tad padomājiet par to, kas bija uz kaut vai viens no stariņiem. Un varbūt jūs padomājiet par to, varēsiet arī piecelties un izdzert siltu tēju, un varbūt arī padomāt, ka ir spēks darīt kaut ko tādu, kas jums bija piemirsies, bet kas jums ir palicis uz kāda no stariņiem. Un kā mums teica, katrs rīts sākas ar to vien, ka mēs pamostamies, varam piecelties, arī tas ir daudz. Un padomā tās labās lietas, ar ko sāka mūsu elita. Un vienmēr zinām, ka nav nekas jaukāks par mīļu vārdu, par mīļu smaidu, vai tas būtu klātienē kaimiņam strepēm, vai kādam sen nedzirdētam draugam vai radiniekam. Bet vislielākais prieks man šo gadu laikā ir tas, kad caur šīm nometnēm nedēļas garumā cilvēki ir atraduši savus domu biedrus, savus draugus, un tās nemitīgās saziņas caur skaistu saules lēktu, caur uzziedējušu pirmo dālijas krūmu, vai caur piparkūku eņģelīti, kas ir kopā certs, ir grupas, kuru spēks grupu saliedētībā, uzmundrinājumā, ko sniedz viens otram, ir saglabājusies pat no iepriekšējo gadu nometnēm, un tā saite ir tik nozīmīga, ka mēs zinām, mēs neesam vieni, mums līdzās ir mūsu draugi, mēs varam aizsūtīt kaut vai emociju zīmīt ar kādu asariņu vai prieku, ka jūtam, saprotam, ko varam darīt un kā viens otru atbalstīt. Un nu, noslēgumā man ir šāda lampiņa, ko man darba kolēģis zvanīja, uzdāvināja Ziemassvētkos un to dažkārt šajos tumšajos Latvijā mēnešos iededzu par to katram savu sargeņģeli, lai tas ir ar mums līdzās. Lai mēs uzticamies savai intuīcijai, savai gudrībai un mīlam sevi. Un katrs pret sevi esam kā gādīga mamma. Bet vēl viens no mazākajiem instrumentiem, kas man vienmēr bija darba grupās līdz lielajā zaļajā koferī, ir šī mazā kastīte revolvere, kuplasīta skaistule ar atrastu mušmiri zem sniega. Un es gribu jums novēlēt, lai ir gaiši svētki. Kaut jūs mājās esat divatā, vai kāds arī varbūt viens, bet mēs zinām, ka skanot dziesmai, mēs varam atcerēties gan senos bērnības ceļus, gan domāt, ka nāks jauns gads un jauni labi darbi. Vai varēja dzirdēt? Nojaust varēja. Jā, nu, diemžēl tie sakari un kontakti tādi ir, bet nu, lai visiem ir silti, paldies par uzmanību un kopā pavadītajām dienām, rītiem un vakariem nometnes laikā. Paldies, Ivetai. Paldies, Ivetai, par vienmēr iedvesmojošām fotogrāfijām. Tas ir vienreizēji, kā Iveta arī redz pasauli caur citu prizmu. Ko es gribu jautāt pēdējo reizi, vai kāds vēl grib runāt? Vai kādam ir ko teikt? Jā, Gunta. Gunta, jā? Ja? Inga arī, vispirms Gunta. Ingu pirmo. Inga pirmā. Jā, Inga ir no darba atgriezusies pie mums. Es esmu darbā, bet es varu tagad runāt. Un gribēju uzdot vienu jautājumu. Ja jūs apskatīsiet, kas jums ir, nu man ir kaut kāda glēzna, kaut kāda puķīte, un mēģinat nu, atcerēties, kas sarkans jums ir apkārt, pilnīgi noskaidīt kaut kādas lietas sarkanā krāsā. Visu, ko jūs redzat sarkanā krāsā,
Jā, un aizvērt acis tagad. Aizvērt, tiešām aizvērt acis. Un padomāt sev dzelteno. Un cik jums ir iekšā tur tītas sarknas lietas, un vai jūs redzēt kaut ko dzelteno? Parasti cilvēki neatcerās, kas bija dzeltens, jo viņi meklē tieši sarkanas lietas. Un tā es gribu aicināt vienmēr nu, padomāt, par ko mēs īsti domājam. Ja mēs skatāmies uz sarkano, mēs redzam sarkano, kas bija dzeltens. Un tāpēc es gribu pateikties par šo raidījumu. Un paldies liels visiem, kas piekrita, lai būtu ieraksts. Mēs varam pārskatīt vēlreiz tad, kad mums būs savādāk kaut kāds garastāvums un pamanīt vēl, kas bija zaļš, kas bija dzeltens, tāda skanēt dziesma, pamanīt vēl tādas lietas, ko mēs nevaram pamanīt uzreiz, kad mēs mēģinām tikai sarkanas lietas. Novēlu visiem gaišus, mierīgus, priecīgus svētkus un lai jums izdodas tādas lietas, kuras tiešām ir iecerētas ar sirdi. Paldies visam mēs, visiem, kas sniedz atbalstu, jo tiešām palīdz daudziem un daudziem cilvēkiem. Man palīdzē ļoti, ļoti. Paldies, Inga, Gunta. Es visus mīļi gribu sveicināt šajā, var teikt, ļoti tuvajā Ziemassvētku laikā. Un katrs mēs esam šo gadu izdzīvojuši savādāk, un tas ir tas jaukākais, kad mēs varam, kad tiešām mēs varam izdzīvot katrs savādāk, un arī vienu un to pašu lietu, vai arī vienu un to pašu problēmu it kā, mēs katrs izdzīvojam savādāk, un tas ir tas skaistākais, jo mēs esam tik dažādi, un katram tāpatās kā ēdiens vai kāds našķis mums katram savs. Un tāpat tās arī attieksme pret to, kā mēs tiekam galā ar to, kas mums nu, ir gadījies katram lielākā mērā vai mazākā, vai tuvākā laikā vai tālākā. Bet tas skaistākais ir tas, kad tā paļāvība un kad var iegūt to mieru, arī ejot cauri tādām lielām grūtībām. Un šis ir miera laiks, un Ziemassvētki ir miera svētki. Un arī brīnuma svētki, un mēs saņemam dāvanas, bet dažreiz mēs tās dāvanas gandrīz palaižam garām. Un es gribu ļoti, ļoti pateikties par to brīnumu, ko es šodien saņēmu, bet gandrīz arī nesaņēmu. Un tas ir šis, kāds jau atpazīs. Man atnāk īziņa, kad man ir atnācis velo kurjers, un ka būs velo kurjers, un es vispār netberu vaļā to īziņu, es neko neesmu pasūtījusi, un atkal kāds te mani grib apmuļķot. Un tagad zvāna velo kurjers, mēs esam ar vīru projām, neesam pat mājās, bet meita bija mājās. Un es saku, es neko neesmu pasūtījusi, kas tas var būt? Nu, viņš saka, nu Ziemassvētki, brīnumsvētki, nu vecīts kaut ko sūta. Es saku, nu vai es varētu uzzināt, nu kurš vecīts tas ir? Un tad viņš saka, dzīvības koks. Es saku, ā, nu jā, tad sarunājā meita dabūja, un tā nu es gandrīz tika no šitiem labumiņiem un skaistumiem mīļš, paldies par pārsteigumu. Ļoti paldies. Un lai jaunā gadā katrs mēs kādu, nu, kādu iegūstam, kādu jauku, tādu pārsteigumu, protams, pozitīvu. Un pateiksimies par katru dienu, kas mums ir dota. Lai jums jauki svētki. Paldies. Vai vēl kāds pie brīvā mikrofona ir gatavs uzstāties? Neredzu nevienu roku. Neredzu. Labi. Es domāju, ka bija prieks būt kopā un
ka mums ir kaut kā jāmācās sadzīvot ar to, kāda ir realitāte, un kaut kā tai attālinātāji realitātei arī ir jārod kaut kāds taustāms saturs, kaut vai domās, emocijās, smaidos, priekā, ar kuru dalāmies, jo tas padara to pasauli labāk, es domāju, un arī katrā ziņā pasauli padara labāk tas, ka mēs katrs atļaujamies izvirzīt kaut ko neiedomājam, un pēc tam, tad, kad to sasniedzam, tad ir prieks un izvirzam nākamo neiedomājamo. Es domāju, ka nākamais gads tāds būs mums visiem, un mēs turpināsim, un tad es gribētu pateikt visiem paldies par dalību, un paldies par skaistajiem visiem vārdiem, dalību, Tīnai par skaisto kampaņu. Un es gribētu beigt ar dziesmu, ja vēl kāds grib kaut ko runāt, tad kāds mikrofonu ir ieslēdzis, ne? Iveta grib runāt. Jā, Iveta. Un vēl man rokās ir maza svecīta. Es gribu pieminēt ar klusuma brīdi tos mīļos, kas nav kopā ar mums, bet viņi ir mūsu atmiņās. Un dzīvosim un atcerēsimies to skaisto, ko esam baudījuši, ko esam devuši viens otram, un kādas dāvanas esam dāvājuši un saņēmuši viens no otra. Paldies! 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 Un tagad visiem liels paldies! Jauku vakaru, priecīgu Ziemassvētkus, laimīgu jauno gadu un dziesma!
Paldies visiem! Uz tikšanos šogad, nākamgad un turpmāk. Un nākamgad es ceru, ka mēs būsim lielajā balē. Atā! Paldies! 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 Atā! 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 Priecīgs Ziemassvētks! Priecīgs Ziemassvētks! Atā!